garšo jūras malu ar putnu Jāni, brinkmaņu Jāni. Es stundām ilgi un runāju par dzīvi, par putniem un galvenais par Latviju. Par Latviju, kur tautas teica, mēs josti jožam gar savu zemi un jūra ir kā robeža, kas sargā mums un mums arī ir jāsargā savā zemē un Jānim, kas ļoti skaisti izdevās izstāstīt, pārliecināt un vienlaikus par sargiem padarīt arī putnus, tos visvienkāršāko zīriņus, kājas, baložus, kuri reizēm te nolaidās vārnas un kovārņi, kuri gadījās gan retāk, bet viņš mācēja par katru pastāstīt un iedot vēstījumu, ka putnis, kas dzīvo izvēlētajā zemē, arī pieder šai zemē un prot to sargāt. Caur putniem un ar putniem Jānis ilgus gadus mācīja visai Latvijai radio, kas ir tā dzīvā daba, kas ir izvēlējusies to pašu vietu dzīvē, ko mēs, latvieši. Putni bija viņa vizītkarte. Putni, ar kuriem kopā viņš devās pie bērniem, pie pieaugušajiem, balsts, rāma noskaņota, mierīga. Rāmi, rāmi, tek valodiņa. Rāmi, rāmi, ietecēju dižu ļaužu sētiņā. Rāmi, rāmi, dieviņš nāca no kalniņa lejiņā. Tas dvēseles rāmums, sirds rāmums, prāta rāmums, tas bija īpašības, kas ir tik reti mūsdienās sastopams jau. Tas var iemācīties, bet Jānim tas bija ļoti dabiski. It labi zinot viņa prasmi izjokot savus līdzbiedrus, pasmaidīt, īstā brīdī pastāstīt kādu jautru anekdoti un galvenais – nomest to rāmumu un griezties tik dižos dančos, latviskajos vakaros, latvisko danču vakaros un arī latvisko ļaužu saietu vietās. Jānis bija latvietis visaugstākajā nozīmē. Viņš nedižojās katra vārda galā nestāstīt teorijas, bet stāstīt darbus. Un darbs bija latviskums. Latviskums kā valsts augstākā vērtība. Latviskums kā dvēseles augstākā vērtība. Latviskums kā atpazīstamība visā pasaulē. Jānis bija dievturu dižvadonis. Un par dievturiem mēdz teikt, ka viņi ir latviskuma visciešākie, visasākie, visstingrākie sargi. Un būt dievturu dižvadonim, tā ir īpaša latviešu izvēle pateikt, jā, mēs tev šo godu dodam, jo tu mācēsi latviskumu nest pasaulē. Viens no tādiem ļoti personīgiem piedzīvojumiem bija tas, ka Jānis ieradās man dzējas vakar. Man šķita, nu, ko es vēl varu pateikt tik nopietnam cilvēkam, un man ir dzejols par dieviņu, kurš pilsētas vidū sēž uz izkrāsot sola un rāmi vēro garām plūstošo dzīvi. Un šī garām plūstošā dzīve ar Jāņa tēlu soliņa arī man ir palikusi atmiņā. Iespējams, ka mēs tieši tā vienā brīdī sēdējām, kā šobrīd es sēžu jūras krastā. Un otrs liels notikums, ko es no Jāņas pieņēmu kā svētību, tas bija mirklis, kad Massalacā dārzā bija dievturu, jauno dievturu uzņemšanas rituāls, ļoti svinīgs, skaists, un Jānis bija tas, kurš man padeva roku, lai es ieju šajā latviskuma visstingrāko sargātāju pulkā. Ar Jāni iepazināmies divi kurzemnieki, bet iepazināmies Latgalē. Satikāmies Latgalē. Stājos Daugavpils pedagoģiskajā institūtā, un Jānis tajā laikā bija jaunais pasniedzējs.
Daugavpils pedagoģiskajā institūtā. Tad iestāšanās laikā bija arī uzņemšanas komisijas priekšsēdētājs, bet tas neko tad vēl nenozīmē. Nu, tad pirmā tāda tikšanās bija, ka viņš vadīja lekcijas. Nu, tas ir iestājīgs, gatavoja mūsu iestāja eksāmeniem un stāstīja par saviem vērojumiem dabā. Tas bija pie Bārenca jūras, kur putnu kolonijas vērojas bija. Nu, tas jau mūs tā piesaistīja studentus, jo stāstīja no savas pieredzes. Vēlāk bija dažādas prakses dabā un kaut kā tā mēs pamazām viens otru ieraudzījām. Pēc augstskolas beigšanas vēl pagāja viens gads un Jānis tajā laikā jau strādāja Gauras Nacionālajā parkā, bet kaut kā tā saitīta mums joprojām pastāvēja. Nu, tad arī nolēmām veidot ģimeni un nu jau ir 41 gads pagājis, kopš esam ģimeni. Ir 4 bērni, 5 mazbērni. Meitiņu gan zaudējām 9 gadu vecumā, bet mazbērni tagad aug un droši vien, ka ies arī vecāku pēdās. Nu, ja par Jāņa īpašībām runājam, tad viena no tādām īpašībām bija tas, ka ar visu tikt pašam galā, netraucēt un neuzbāsties ar savām vajadzībām citiem. Vienu tādu piemēru es te minēju, ka viņam bija jābrauc, manuprāt, uz Nepālu. Viņš toreiz devās tādā kā ekspedīcijā un bija jātiek no rīta agri uz lidmašīnu. Un vakarā, kravājot somu, laiks paiet ļoti ātri. Un skatāmies pulkstenī, ka viens vilciens jau aizgājis, nu it kā vēl viens pēdējais nakts vilciens vēl būtu iespējams, bet kaut kā laiks skrien vēl ātrāk un izrādās, ka arī pēdējais vilciens ir aizgājis. Nu tad Jānis neko daudz nedomādams, sameklē savu veco velosipēdu, liek somu uz velosipēda un brauc no Sigultes uz Rīgu 40 un vēl daudz kādu kilometru. Atstāja savu velosipēdu dabas muzejā un tālāk dodās uz lidostu. Nu, protams, uz lidmašīnu paspēja laikā, bet tādī pat laikā nu, viņš jau būtu varējis pajautāt un meklēt kādu draugu vai kaimiņu vai kādu, kas viņu aizved, bet viņš vienmēr tika galā ar saviem spēkiem. Un jebkurā situācijā man šķiet, ka viņam varētu arī pajautāt nodejot baletu kādu, iztrūkstošu personāžu vietā, arī to viņš būtu ar mieru izdarīt. Nekad viņš neatteica, jo kurā situācijā viņš atrada kaut kādu iespēju, kā to izdarīt, labāk vai sliktāk, bet tā kā viņš to spēja, bet nekad nevienam neko neatteica. Nu, patreiz es jūtos tā kā lāčpreses bez vienas auss. Te ir mūsu dzīves lielais notikums. 78. gads, 17. jūnijs, ko arī turpāk mēs atzīmējam kā ģimenes dzimšanas dienu. Un te ir mana jubileja, kopā esam pulcējušies visi bērni un mazbērniņi, dēls Jānis, vecākā meita Inese un mazākā meita Ieva un mazbērniņi. Saulgriež bija mums ļoti svarīgi svētki. Un te ir arī viens no tādiem pēc saugriežu notikumiem Siguldā pēterdienu. Man ar putnu Jāni bija šāds gadījums. Braucām ekskursijā ar mazu autobusiņu no kaut kur no Krievijas cauri Igauniju. Un netālu no Tallinas viens balso, bet mums ir viss pilns, tā kā neviena vieta nav, viens stopotājs. Apturam, mēs kā pēkšoferis aptur. Un putnu Jānis, viņam vajag uz Rīgu, nu, respektīvi uz Siguldu. Nevar to vietu atrast. Nu, samierinās, viņš var mieru uz trepītēm sēdēt, nu, kā tikai uz priekšripo. Nu, nē, šofers tomēr neļauj mums iekāpt viņam. Kaut gan mēs visi korī, nu, tak savs Jānis. Un tad izbraucam Tallinai cauri,
un atkal viens ceļroku. Un atkal šoferītis tura. Un tagad jūs mani varat paņemt. Nu, laikam jau toreiz nepaņēma. Arī autobus bija pilnīgi piebāsts. Nu, tā, lūk, man tā viņš mīlēja ceļot ar autostopiem. Un viņš bija ļoti, ļoti, ļoti savdubīgs un ļoti, ļoti, kā lai saka, nu, tāds mīļš pret dabu, mīļš pret cilvēkiem. Un viņš nekad nevienam neteica, kad, nu, nē, es nevaru. Viņš var. Man reiz kalnos teltī nebija vieta. Un man vispār telts nebija līdz, un es biju pie kaut kādas citas grupas, un tajā grupā bija arī Putnu Jānis. Nu, Jāni, tu tak esi viens pats teltī, nu paņem šito meiteni. Jā, ja viņa ar mieru likt gulēt man blakus, neuzceltā teltī. Viņš necelt, tas pa daudz laika patēriņš prasa. Ja viņam jāskien, viņš to izlien no telts un iet tur skatīties un klausīties un... un jā, viņš bija īsts tāds patriots un īsts tāds, nu, tautas mīlis, ne tikai Putnu, bet viņš visu cilvēks mīlēja. Vienalga, ko par viņu domāja, ko par viņu runāja, ko, kā ar viņu runāja. Viņš visu novērs uz humoru pusi un visu tā, nu, no saulainās puses ņēma dzīvi. Tā ir mūsu tautas dziesma bagātība, un tad, ja jautā dziedātājai vai dziedātājiem, kur radās tik daudz un bagātas dziesmas, kā dziedot dzimu, dziedot augu, dziedot mūžu nodzīvoju, tad atbildi ir man, pateica, sīki putni zariņos sēdēdami. Tā kā putni visos laikos ir bijis iedvesmas avots. Cīrulīti saludara, ķiuš! Kumeliņa pēdiņāji, ķiuš! Cīrulīti saludara, kumeliņa pēdiņāji, ķiva, ķiva. Es esmu Daina Daija, Jāņa krūstbiedrene. Sākām mēs kopā studēt 60. Gadā līdz 65. Gadām. Vispār jau no kursa Jānis bija tāds kluss un dzīvoja savu dzīvi, un viņš arī dzīvoja kopmītnē, un kopmītnē praktiski es atkal dzīvoju savās mājās, tā kā mani grūti pateikt kaut ko no kursa notikumiem. Bet Jānis bija ļoti savdabīgs. Pēc tam mēs vairāk dzīves ceļos kaut kur satikāmies vairāk. Viņam patika ļoti dejot, viņš nāca uz dejas vakariem un arī piedalījās tautiskās dejās un tādas valšu dejas viņam patika dejot. Un viņam patika iet kalnos un patika arī iet dabā. Un tas, ko es pie viņa abrīnoju, ka viņš bija tāds kluss, noteikts, viņš daudz nerunāja, bet viņam bija sava doma. Viņš zināja, ka šī momentā man te noteikti jābūt ir. Un pēc tam nākošā momentā viņš iedomājās, viņš zināja, ka viņam jābūt kaut kur citur. Un viņš vienkārši paļāvās uz to dzīves takām, kur viņam jāiet. Un tāpēc viņš paspēja tik daudzās vietās būt. Un tas lielākais notikums, tas pēdējais bija mūsu tikšanās, kursa tikšanās šinī pašā gadā, kad mēs sarunājām raukt tikties uz līgatni un Jānis klusē, vai viņš būs vai nebūs, nezinām. Un tad pēkšņi mēs uzzinām, ka viņš ir aizgājis uz to pasauli, bet mēs nezinām, kad būs izvadīšana un kad viss būs. Bet Jānis to zināja jau mēnesi iepriekš, kad mūsu izvadīšana būs taisna, ka mūsu tā ekskursija būs taisna tajā dienā, kad viņam ir tā izvadīšana no kapiem. Un viņš saorganizē mums tā, kad 12. Mēs bijām, viss kurs atbraucām, kas satikāmies pie viņa uz atvadīšanos, nolikām puķes un braucām tālāk savā uzdevumā uz līgatni. Ģimenes dzimšanas diena, 17. Jūnijas parasti, bija tā diena, kad mēs centāmies sapulcēties visu ģimeni kopā. Nu, un tad arī tāda kā tradīcija radās, ka māmiņa tika celta uz rokām.
tāds ļoti priecīgs un sirsnīgs pasākums un notikums bija. Esmu Aleksandrs Lingarts, bijušais Priekuļu tehnikumā skolotājs. Nu, jau man ir 82 gadi jau pāri, un sen jau vairs nestrādāju, bet savā laikā izveidoju arī skolas muzeju. Ar Brikmani mums iznāca kontakti dabas aizsardzības priekšmetā ietvaros. Un Brikmaņa Jānis pie mums bija tehnikumā vairāk kārt. Es viņu no Siguldas atvedu, viņš audzēkņiem pastāstīja savus piedzīvojumus, savus darba gaitas. Šeit mapītē ir Brikmaņa Jāņa ietekmē. Arī zēni ir rakstījuši savas atmiņas, ne tikai atmiņas, bet pārskats tādas literatūras apstrādājuši. Arī par Latvijas putniem ierosmu guvuši no tikšanās ar slaveno ornitologu. Un tā mēs arī ar viņu no 80. Gada sākuma bijām pazīstami. Vēlāk tikšanās ar viņu iznāca jau pavisam nesen, pirms dažiem gadiem, kad sākām sadarboties vīru ansamblis ar Siguldas vīru ansambli. Un skatos par prieku, Jānis arī tajā pulkā ir. Un tā mums iznāca jau dažus gadus arī ar dziesmām vienoties. Interesants gadījums mūsu tās sadarbības laika ietveros tas bija. Mēs ar dzīves biedri braucam uz Tukumu, kas ir mana dzimtā pilsēta. Un skatāmies Siguldā uz šosejas malā Jānis stāv. Nu, pazīstam esam, bez šobām es pieturu, izrādās viņam ar vaigu Tukumu, un tā laimīgā kārtā es viņu aizvedu pat līdz pat Tukumam toreiz. Tēters ņem ir bez meitu blusa leids vedībās, tēters ņemā ir bez meitu. Par lielu pārsteigumu sev pāris iepriekšējos gados Siguldā redzu putnu Jāni stāvam kā krīvu ar baltiem kupliem matiem ceļmalā un piestāju, kas tad pa lietu, ko viņš šeit dara. Protams, uz Rīgu viņam vajag paņēmu, braucam, jā, viņš joprojām ir fanātiķis, brauc uz skolām, stāstīt skolēniem par putniem, pievērst dabai. Un šādas te satikšanās tīri nejauši pēdējos gados vairākas reizes bija, kad aizvedu Jāni, balsojot no Siguldas, stopojot uz Rīgu. Mums katram mūžā skaistākā ir jaunība un studiju gadi. 59. Gadā iestājos universitātes fiziķos, gadu vēlāk Jānis biologos. Studentiem tajos laikos vēl bija obligātas sporta nodarbības. 62. Gadā gan Jānis, gan es izvēlējāmies turisma sekciju. Nu, tur bija dažādas sacensības un mūsu komandai gāja stipri, veiksmīgi. Nu, protams, tās bija vieglas, tā pionieru līmeņa, gan tur telts celšana uz ātrum, gan ugunskura kurināšana un ūdens litra uzvārīšana. Es sāku iet kalnos, un Jānis arī sāka iet kalnos. Nu, kalnos, par cik man bija sportiski maršruti, augstākās grūtību kategorijas, Jānis turjādēs piedalījās, bet mazliet vieglākās grupās. Kādreiz savā maiņā grupa bija jāvada arī dzintrai. Nu, manais kundzei, nu, Jānis bija tajās grupās. Jā, Jānis nokļūt tajās grupās. Un brīvās Latvijas laikos pēc atmodas no atkal ar Jāni tikāmies gan vīru ansambļu kopējos vakaros,
gan zemesardzes pasākumos, gan arī šeit manos brīvniekos, kur Jānis par putniem stāstīja gan Brīvkalna takas atklāšanas reizē, gan tad, kad šeit pulcējās alpinisti uz 60 gadu jubilejas atceri. Nu, no tiem laikiem ir gan filma, gan fotogrāfijas, kurās ir redzams arī Jānis. Vispirms tauta, valsts, tad es pats. Skaistā Latvija. Šodien mēs domājam tikai skaistas domas, tikai skaistus daļus vārdus sakam daļajā, skaistajā Latvijā un jaukajā latviešu valodā. Lai, kā mūsu tautas dzīves ziņās, rāmi, tek, valodiņa, kā avota dvēselīte, bet tajā pašā laikā, piektajā Zemgales pulkā bija teiciens, danči līdz rītām, uz cīņu būsim laikā. Namēja vārdi, certiet droši varoņi. Pūce ir gudrības simbols. Jā. Pūces ir no apmēram 140 pūces, sumā 13 Latvijā. Sākot no upja, pasaules lielākās pūces 70 cm gara, līdz mazajām apoziņām 16, ja cīrūs ir 18 cm, cīrūs mazgumi. Tādas 13 pūces. Svarīgi bija arī piedalīties Jānim Mūras kauju atceres piemiņas vietā, un piemiņas dienā šeit ir redzams kopā ar senioru, kurš arī piedalījies šajās kaujās. Jānis stāsta par putniem, spalvas uzbūvi, jebkurā situācijā tas varētu būt skolā vai universitātē. Putnu Jānis vienmēr sprīdīši skolā ienesa tādu brīnišķīgu noskaņu. Un lai ko bērni darītu, viņš nekad neteica, varbūt to vajadzētu savādāk vai vēl tā, bet vienkārši novērtēja ar tādu īpašu teicienu. Ja mēs izgatavojām tādu putnu, kuram īsti mēs nevarējām atrast sugu, Jānis teica, tas ir brīnumputnis. Un mēs visi bijām priecīgi par to, ka bērniem izdevušies skaisti putni, kaut arī varbūt dabā tādi tieši nemaz nav sastopami. Un tās brīnišķīgās izinošās nodarbības arī, man šķiet, gan bērniem, gan pieaugušajiem, ir ļoti labi palikušas atmiņā. Un mēs vienmēr caur putniem arī labāk sapratīsim mūsu dabu kopumā, mūsu Latviju. Jānim svarīgi bija doties arī ceļojumos. Izskatās, ka te varētu būt Norvēģijas fjordi. Viņš jebkurā gadījumā atrada iespēju, ja bija izdomājis, ka viņam jābrauc uz Norvēģiju un jāapskata, tad radās arī iespēja to izdarīt. Te ir tradicionālās putnu dienas. Izskatās, ka Siguldā putnu dienas. Gadu no gada tika sapulcināti skolēni, nāca grupas un Jānis stāstīja daudz par putniem. Kādreiz senāk bija diapozitīvu vakari, kad diapozitīvus rādīja uz ekrānu. Latvijā ir cilvēki, kuri izpauž Latvijas vārdu, izpauž Latvijas dabu, debesis, jūru, mežu, dzīvniekus, putnus. Var sakot, dzīvību viņi izpauž. Un tāds ir arī putnu Jānis. Jānis Brikmanis īstajā vārdā. Bet man jau gribas viņu saukt par putnu Jāni tik un tā. Un to putnu Jāni ieviesa Jānis Anmanis savukārt. Es pat negribu teikt, viņš bija, viņš noteikti, ka ir. Jo viņš ir iemiesojis, viņš ir iegājis jebkurā dabas norisē. Ir īpaši, protams, putnos. Es dzīvoju arī, var teikt, dabā, un man apkārt ir ļoti daudz putnu. Un putni ir tā kā
dvēseles. Man liekas, ka cilvēks, tad, kad viņš aiziet no šīs zemes dzīves, viņš paliek par putnu. Arī man kāds putnis ir dvēseles. Es negribu teikt, ka man ir putni galvā, bet katram cilvēkam ir putni galvā. Un putnu Jānim noteikti bija daudz putnu galvā. Un tas ir labi, ka cilvēkiem ir putni galvā, jo viņi tad ir dzīvi, šie cilvēki. Jānis, es domāju, bija ļoti, ļoti latvisks. Viņš bija tikpat skaists kā Latvijas daba. Viņš bija tikpat vesels, viņš bija veselumā vesels kā Latvijas daba, kur ir visi gada laiki. Ziema, pavasaris, vasara, rudens. Viņš izdziedāja šīs putnu dziesmas sevī, viņš izdziedāja šīs putnu dziesmas debesīs, un tas bija ārkārtīgi skaisti, jo viņš saprata putnus. Viņš saprata, ko tie runā savā starpā, ko viņi domā, ko viņi jūt. Putni atgriežas dzimtenē, un Jānis arī noteikti atgriezīsies. Viņš atgriezīsies ar putnu balsīm, ar putnu spārnu švīkām, jo viņš ir putnu cilvēks. Viņam ir putni galvā. Viņš ir pilns ar putniem. Viņš ir pilns ar dvēselēm, kas aizlido un kas atgriežas. Tas ir pats galvenais. Un varbūt viss ir pareizi, ka Jānis Anmans atnāca pie manis un teica, vai tu nevarētu kaut ko par Jāni pateikt, par putnu Jāni? Tu viņu pazīst. Es nevarētu teikt, ka es putnu Jāni ļoti labi pazīstu. Es zinu, ka viņš tāds ir, ka viņš tāds bija. Nē, viņš ir. Viņš ir ar mums. Un es domāju, vairāk vajadzētu Latvijas zemē izauklēt tādus cilvēkus, kas mīl savu šūpuli, kas savu šūpuli saudzē, kas savu šūpuli apmīļo, kas savu šūpuli paceļ saulītē, nevis posta to, aizmirstot, nemīlot. Mēs nevarēsim būt latvieši, ja mums nebūs savs šūpulis, savas zeme. Un es domāju, ka Jānis to ļoti labi saprata un to ļoti labi izjuta. Un tāpēc Jānis ir kā paraugs mums, lai mēs zinātu, kā ir mīlēt un lidot kopā ar dzimteni. Ir betek cekuliņu grozīda un simtiem sakšmugra un meitenes. Jūsu meitām, es ceru, jūsu meita pulciņa, kādai būs irbītes vārdā, jo šis ir pasaulē visdējīgākais putnis, un mums arī vajag, lai nākamībā skolas nevis slēgt cieti, bet taisīt vaļā vēl jauns. Mums ir, viss notiek. Un jā, jā, un dziesmas svētki būtu vēl kuplāki, lai tās tās ir simtiem sakšu, viņai ir ļoti daudz krāsu, bet, tur, kur ir irbītes, tek, tur, Paga. Tur lidinās vanadziņi, jā, un tad ja vanadziņi tās irbītes nolūko tās irbītes, tur, kur vanadziņi. Vanak sēž ozolā zaļas acis grozīdams, dzelteniem zābakiem, redzat, kādreiz, ka nebija skolas, nebija grāmatas, tad viss bija tautas dziesmās, visu. Ne, vakaros Mīklis minēja tautas dziesmas un pasaukas, un tur visi patiek. Vanagam tāds mundieris kā tam kungu Sulainam. Es runāju ar jaunkundzēm, ar meitiņām, tāpēc, ka jūs esat dzirdējuši, kā lielie cilvēki saka, rē, kur riņķo vanags, esi dzirdējuši? Esi? Vanagi nekad neriņķo gaisā. Vanagi nekad neriņķo, tie nav vanagi. Pasakat tad tiem, kur saka, tas ir klijons. Jā, tie, kas sēž uz kaudziem, tie, kas sēž stabgalos ceļu malā, tie ir klijāni. Jā, un reizim arī ērgi. Latvijā dzīvo daudz ērgi. Oh, no.
mani, cigana para barza, malozi šupuli di, šupuli di golani, velkari malozari, ligoja zvarza zari, zaroska kupnu ridi, i za okresim tavala, man mazuva. Ligoja zvarza cari, za roskan putnu ridi, i za okrezinka malo, man mazuvalo zidi. Oh,